Man skaidrs, ka no 16. Līdz 22. Maijam, bet kas tas ir? Tas ir tāds foršs pasākums. Viņš jau notiek vairākus gadus. Nu, kā tu jau pirms tam pieteici pasākumu, baigi labi. Vispār. Jā. Tā kā restorāni. Gribu, lai cilvēki vairāk nāk uz restorāniem un vairāk ēd restorānos. Nu, ārpus mājas ēd. Jā. Un tā kā arī tajos restorānos, kur viņiem varbūt nav pieejami, nu, dēļ tā, ka viņi ir dārgi. Jā. Restorāna nedēļā viss būs nu, uz pusi lētāk, es pareizi saprotu tagad jau, ja? Ir tā, ka ir 15 eiro un 20 eiro ēdienkartes ar 3 ēdieniem. Kā nu kurš restorāns ir paņēmis vai nu 15 eiro vai 20 eiro to cenu? Var un izvēlēties. Tu var paēst vakariņas vai pusdienas, kā nu kurš to ir visu sagrozījis, iepriekš piesakoties. Mm-hmm. Un tu vari krutā restorānā paēst pa 15 vai 20 eiro. Mm-hmm. Un tevi nekādā ziņā tas čeks tāds arī būs. Nu, vēl var piedzert kaut kādu krānu ūdeni klāt. Un tad, nu, ja negribās pacelt to cenu nevienā jā, brīdī, nu, jā, tad uz krānu ūdeni jāspēc. Jā, vai arī kaut kādu no Itālijas nu, paša kalma kores, kas arī 15 eiro vēl klāt, un tad attiecīgi... Tad un viņu visu laiku tev lej. Nu, pa ko vēl arī 15 eiro droši vien, ka klāt beigās. Nu, tur var reiķinu vienmēr var uztaisīt. Bet jā. Tā ideja, un viņa strādā, un viņa ir ļoti laba, un par to tiešām cepuri nostaigas. Bet ceru, tur ir vēl kaut kādu pasākumu. Es zinu vismaz vienu, ko es atceros no iepriekšējā gada, to viesmīļu skrējienas, kas bija, man liekas, Baskalnā. Jā, šogad arī bija, jā. Es nebiju, bet tur, nu, tāda ķēmošanās, skrien viesmīļi, tur visādas atrakcijas. Labi. Jā. Tad ķēmošanās. Bērniem forši, jā. Ko viņi vienkārši skrien uz ātrumu? Tā kā šķēršļi joslas, kā tur nes pudeli nokrīt. Nu tā, nu. Tā kā cirks par ublu. Pie atrakciona. Nu, tu nekad neticēsi, kas tagad notiek. Tātad mums ir, mēs vienojāmies ar 5 restorāniem. 53 kopā piedalās, saprotu, šinī restorāna nedēļā. Bet ar 5 no tiem mēs esam vienojušies, un viņi mums ir atnesuši kaut kādu sēdienus. Un tavs uzdevums būs pateikt, no kuriem tas ir. Ops. Jā, un pastāstīt mums savu viedokli par visu to. Man tev pateikt, kas tie ir par restorāniem? Vai tu no 53 visiem izvēlēties? Es mēģināšu minēt, un tad tu vari pateikt. A, tu zini? Es zinu, man šeit ir tāda lapa neuzkrītoša maziņa maliņā. Es gan varu arī pateikt. Nu, šitas ir manējā maize ar olīvām un to, tik tā uzmests. Šitas ir... Kādā ziņā uzmests? Nu, ne tā kā parasti latvieši dara. Vienkārši uzlikts uz šķīvi. Jā. Tā ir istaba, tu saki, ja? Jā, tā ir istaba. Pārbaudīt. Ir. Uh-huh. Tas ir 100%. Tas humpols šķīvis, es atceros. Tas te ir Māris Jansons, Japis, biblioteka numur 1. Pēc kā tu to tā vienkārši spriedi pagaidu sapstīšos? Taču Latvijā, cik tie restorāni vispār ir? Nu, 53 piedalās šeit, vienkārši uzreiz sauc. Nu, labi. Neviens cits nevarējuši to uztaisīt, varbūt viņa triku taisa. Nē, bet tas ir pareiza atbilde. Vienkārši man satrauc tas, ka tik ātri atmini. Man jau ir tāda sajūta, bet es to nezināju. Nu, tagad ir sajūta, ka zināji. Tātad jau tu vari teikt, var neteikt. Drusku pamocies varbūt. Labi. Nu, kaut ko. Lidiņš. Labi, redzi, jā, jā. Tā ir tā spēle. Parādi. Bija smieklīgi. Nav. Normāli, lidiņš jau labi. Jā, labi. Tas ir Ledome. Vai arī Zomeriņš. Nu, tad jāizdomā. Nu... Cer citu, viens no tiem ir. Pagaidām tev ļoti labi gāja. Es domāju, ka Ledome. Un Zomeriņš šitas. Vai otrādāk, es drīzāk teiktu. Vai otrādāk, super. Jā. Redzat, cik vienkārši tā Latvijas kulinārija ir, ja? Nē, es vēl gribēšu saprast, pēc kā tu to visu saprati, bet pabeidzam. Kā viņi to visu ir salikuši. Jo tie tomāti tur jau, un tas viss saprotams. Vienkārši izkārtojums. Nu? Ko nozīmē vienkārši izkārtojums? Tā, jebkurš var vienkārši ņemt un izkārtot. Nu jā, bet ir tas rokraksts. Tam katram pavāram parādās kaut kāds rokraksts. Nu, tur ir tomāts nolikts, ko tu saki? Nu jā, nu, bet es saku, tas tomāts ir šitā nolikts. Nu. A kā vēl var nolikt šķēli tomātu? Ne jau. Nu šitā var nolikt. Nu, vienkārši... nu kā, nu šitā te var likt tomātus visu laiku. Nu tas ir tas, jā. Un šitas arī ir tas. Jā, viņi fočē visi. Un tāpēc arī tas ir svarīgi tagad izlikt. Nu, loģiski, ēdienas taču ir Instagramam domāts ne jau... Nu jā, nejavēšanai, protams. Būsim reāli. Nu labi, vēl viens palika, to tu nekad neatminēsi. Nu šitas ir, jā, nu tas ir kaut kāds alas steakhouse kaut kāds. Uh-huh. Kaut kāds. Viņi arī... Bet tās ribiņas reāli nav izcepts, re?
Kas viņām ir? Man nav izcepts. Tad neteiksim labāk. Ka... Mēs varam neteikt. Ja. Nē, nu, iespējams, viņas mums ir tāda, nu, daļēji gatavā formā atnest, tā ka mēs vēl paši pabeigsim gatavot, jo nevar zināt. Ā, nu jā. Ne, tā, jā. Bet nu, kurš no tiem, kā domāts, ir? Tas varētu būt... Man liekas, ar ribiņām viņa saka baigi priekšā. Es nezinu, kāpēc viņa tā darīja. Kids vai rocks and rib vai steikaus? Tas varētu būt otrais. Kas... Rocks and rib? Jā, tas varētu būt. Tas varētu būt. Paldies. Paldies. Tas tiešām ir tik acīm redzami? Nu, tas, ka tu var tā atminēt? Nu, bet tiešām, jo visa tā Latvijas kulinārija, viņa ir nu, tā septiņu cilvēku radīta. Līdz ar to? Nu, tā modernā kulinārija. Un līdz ar to tas viss ir redzams uz tiem šķīviem. Un ja tu aizēji uz kaut kādu banketu, kur tu noteikti teji, jā, nu, uz sviesmaišu banketiem, vai ne? Es labprāt, jā. Nu, mums parasti viņi sauc par koplešu, nezinu, kāpēc. Sauc par sviesmaišu. Nu, vai tas ir vēl zamāk. Valīt, vai vēl uz kaut kā viņi sauc. Un tu tur var redzēt, ā, tas no kaļķu vārtiem atbraucis. Ā, to tur japis taisīja. Nu, un nekā jauna. Riktīgi gribas restorāna aiziet ar šitā. Ok. Ar šo lietu mēs būtu tikuši cauri, bet otra lieta svarīga ir tā visnotaļ kolosālā pārēda, kultēdiena. Ja, kur jūs esat izceļojušies, es nezinu, pa kontinentiem, vai ir kāds, kur jūs vēl nebijāt bez Antarktīdas? Austrālija. Vēl Austrālija. Tur ir plāns? Nav. Nu, vēl tuvākos 3 gadus nav. Jūs tik ilgi domājat to pasauli? Mums ir vēl 7 gadi priekšā. Nu, tā kā mēs labu esam sataisījuši. Tas ir ļoti un vēl pie tam algu maksā. Runājot par kultēdienu pasauli, man liekas, ka tu varētu būt viens no īstajiem cilvēkiem, kam pajautāt, kur tad braukt? Kur ir visgaršīgākais ēdiens? Jo, nu, labi, Austrālijā tu vēl neesi bijis, bet ķanguri ne visiem varbūt garšo. Līdz ar to. Nu, zini, kā ir tā, ka, ja tu dzīvo šeit, ir, nu, baigi forši, tu var dabūt visu kaut ko. Nu, tu aizēji kaut vai uz veikalu, tu aizēji uz jebkuru restorānu, tu var dabūt kebabu, tu var dabūt burgeru, tu var dabūt sushi, tu var dabūt skābeņu zupu, tu var dabūt, nu, visu pasauli, principā, visu veidu produktus, visu tu var dabūt. Tu viņi mēs nonāksim pie tā, ka nav jāga braukt arī nekur vēl. Es, jā, nu, diezgan, jā, pesimistisks pēc pirts. Nu, pašapmierināts. Kaldzu? Tu par sajūtu vai... Sajūtu, jā, jā. Bet, ja tu gribi pagaršot sushi, tad ir jābrauc uz Japānu un jāpagaršo sushi. Bet, ja tu aizbrauc vienkārši uz Japānu un tev ir nedēļas nogala Tokijā, tur izēja 7 vietas, pagaršo un tik un tā tu esi. Nekāds. Nu, tu esi pagaršojis, bet tev tur, nu, viss kaut kas, tu dzelzceļa stacijā pagaršo, tur tā un tā. Bet, ja tu aizbrauc... Es dzirdēju, ka tur ir baigi labie tieši dzelzceļa stacijās. Jā, starp citu tā arī ir, jā. Ja par restorānu nedēļu savākam kopā, tad labi un lēti, jā, stacijās. Jā. Ok, ja mēs turpināsim kultēdienu apskati, uztaisīsim mēs nelielu pauzi, jo ir, zin tāds, ir seriāls, baigi labais seriāls latviešu, jauns seriāls, mēs saucas Idioti. Viņš ir ļoti labs, tāpēc, ka ļoti īs. Ļoti īs Dostojevskis? Ā, nē, viņam ir Ots, nu, bez gā, bet mums ir Oti, Idioti. Ā. Nu, es par tā kā skaidrs, galotnes, sarežģīt, jā, es zinu pats, malts begrēcīgi. Un apstīsimies vienu sēriju, kurš, starp citu, arī šie kungi ir pieminējuši savu, es nezinu, kādu iemeslu dēļ, kultēdienu, katram idiotam arī tāds ir. Tāpēc apstīsimies kārtējo Idiotu sēriju. Lūdzu.
Tas ir mans kulta ēdiens. Kas tas ir? Lācīts, ķepainīts. Ļoti labs garums, ļoti labs garums un ļoti jauks stāsts.